Ja draugi, labvakar Ziemassvētku tuvumā. Sūtu jums sirsnīgus sveicienus no Lūžņas, kur arī līdzīgi kā droši vien citās Latvijas vietās sniegs viss ir nokusis. Prieks ar jums ir tikties mūsu ikmēneša tiešsaistes sarunu ciklā I3 kluba biedriem starp divām bezgalībām jautājumu, kas vieno. Un kā parasti, decembrī, decembra nogalē, mēs vienmēr apstājamies pie lielās, mūžīgās, neizsmeļamās Ziemassvētku tēmas. Bet vispirms pavisam īsi es gribētu atgādināt iespējams tiem, kas pirmo reizi esat pieslēgušies mūsu I3 kluba raidījumiem, kādā veidā mēs plānojam šo vakaru veidot. Tātad, kā parasti, mūsu tikšanās sāksies ar lekciju, tad sekos jautājumu atbilžu daļa un jautājumus lūdzu rakstīt sadaļā chat. Un mēs noslēgsim ar īsu kompaktu meditāciju. Mums palīdzēs institūta biroja vadītāja Anna. Ja jums rodas kādi jautājumi, piemēram, par savienojumu, jūs pavisam droši varat sazināties ar viņu, un pavisam noteikti viņa jau ir čata sadaļā ierakstījusi noteikti savu telefonu numuru, respektīvi tas jūsu rīcībā ir redzams. Nu, lūk, un mēs varam ķerties pie mūsu lielās tēmas, mūsu šī vakara tēmas, nosaukums ir jautājums, kā nonākt pie patiesa miera. Un es gribētu sākt savas pārdomas ar kādu notikumu, kurš man zīmīgā kārtā ir iespiedies atmiņā, bet pavisam noteikti tas ir apmēram pirms 20 gadiem noticis. Un, proti, reizes pajautāju kādam cilvēkam, kuram šķiet īpaši nekas netrūka, nu tādā šī vārda netrūka dziļā nozīmē. Es viņam pajautāju, kāda ir viņa karstākā vēlēšanās. Es neatceros vairs kontekstu, kāpēc es šo jautājumu uzdevu. Tad šis cilvēks palika nopietns. Mirkli klusēja un tad paskatījās uz mani un sacīja, kā man gribētos iegūt īstu dvēseles mieru. Nu tātad, tai laikā nebija karš, vai ne? Tātad nebija tādi notikumi, kā mums pašreiz, kur mēs sastopamies no ar tādu fizisku nemieru un fiziska nemiera draudiem šai pasaulē. Šķiet, ka arī tā ārējā situācija varbūt nebija ideāla, bet bija puslīdz stabila. Un redzat, šī manis pieminētā saruna, manuprāt, atklāja pašu svarīgāko, ko mēs visi apzināti vai neapzināti meklējam. Mēs ilgojamies pēc miera. Tas ir ļoti neparasti, vai ne, jo dažkārt cilvēkiem liekas, ka viņiem ir vajadzīgs kaut kas cits. Pie kam tad, kad mēs runājam par mieru, mēs nerunājam par tādu stagnāciju vai tādu dzīvošanu vatē, iestrēgumu, nu tā, ka nekas nenotiek un tu dzīvo kaut kā uz vienas nots. Es runāju par mieru kā tādu iekšēju stāvokli. Bet tas patiešām ir viens no lielajiem cilvēka dzīves tematiem, un, kā jūs zinat, lielie garīgie teksti, tai skaitā arī Bībele, gadu simtiem un tūkstošiem runā par to, kā tad cilvēkam sasniegt mieru. Un par mieru mēs dziedam un dzirdam gandrīz katrā Ziemassvētku dziesmā, vai ne? Protams, mieram ir dažādas dimensijas.
Mēs pēdējā laikā īpaši domājam par mieru pasaulē. Mēs dažkārt domājam par mieru attiecībās. Taču jūs visi zināt, ka visas miera formas galu galā izriet no iekšējā miera. Tas, ko mēs redzam pasaulē kā karus un nemieru, tas izriet gluži vienkārši no tā, ka cilvēkos trūks šī miera. Nevienam cilvēkam, kuram patiešām ir saskaņa ar savām dzīvēm, kurš dzīvo harmonijā, kurā ir iekšējs stabils miers, nevienam cilvēkam neradīsies tāda sajūta, ka šis cilvēks no rīta pamodīsies un pārdomās, ka varbūt vajadzētu pieteikt kādam karu. Vai ne? Vēlēšanās karot vai kaut kā agresīvi izpausties rodas no tā, ka cilvēki ir noguruši vai nomocījušies no nemiera sevī, ar ko tie mēģina tikt galā caur kaut kādiem ārējiem notikumiem ārējā pasaulē. Bet, protams, tad, kad mēs jau runājam par mieru, par šo iekšējo mieru, tad būtu varbūt nepieciešams nu, kaut kā noformulēt, par ko tad īsti ir stāsts. Kas tā ir par pieredzi? Kas tā ir par sajūtu? Kas tas ir par pārdzīvojumu? Un neraugoties uz to, ka droši vien mēs varētu te atrast dažādus apzīmējumus, vārdus, runa ir par tādu pieredzes sajūtu, ka man ir saikne ar manas dzīves avotu, ar manām dzīvēm. Miers ir savas dzīves dzīļu sajušana. Tu nonāc pie paša dziļākā punkta sevī savā dvēselē. Tu pieredzi saikni ar to, un tas dod nesatricināmu paļāvību, pārliecību, harmoniju, mieru, un dod tev drosmi darīt, rīkoties, būt aktīvam. Tātad iekšēji līdzsvar vai mieru atradis cilvēks nav obligāti nolēmēts vai rāms. Tas var būt ļoti aktīvs cilvēks, kurš gluži vienkārši darbojas no šī drošā pamata, ko viņš ir piedzīvojis pats sevi. Tas ir miers, kas ir pieminēts daudziem mums pazīstamajās Lūkas evaņģēlija otrās nodaļas teksta rindās, kuras, ja mēs apmeklējam dievkalpojumus, mēs parasti dzirdam 24. 25. decembrī dievkalpojumu lasījumos. Tie ir vārdi gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kuriem viņam ir labs prāts. Tātad miers kā tāda mijiedarbības rezultāts starp Dievu un cilvēku. Tad, ja mēs lasām Ziemassvētku notikumu aprakstu Lūkas evaņģelijā, manas jau pieminētajā otrajā nodaļā, tad viena būtiska lieta, kuru mums ir ārkārtīgi grūti pamanīt, jo Ziemassvētki mums ir kaut kas tik ļoti ierasts un pašsaprotams, un jau nu, noteiktā tātad ietvarā ierāmēts, viena ļoti noteikta tēma ir jāpamana, ka jūs saprotat Ziemassvētki, ir netik daudz tāds reliģisks notikums, tas sākotnējais Ziemassvētku notikums. Cik daudz tas ir stāsts par cilvēkiem, dažādiem cilvēkiem, viņu skarbo dzīvi, bet par cilvēkiem, kas pieredz sastapšanos ar būtisko, ar svarīgāko, ar lielāko. Ziemassvētku teksti Bībelē vēsta par pieredzēji atvērtiem cilvēkiem. Un es gribētu, ka mēs to paturam vērā, ka Ziemassvētku centrālais saturs ir pieredze. Ir kādi cilvēki, kuri kaut ko piedzīvo. Viņi piedzīvo kaut ko lielāku un dziļāku par savu ikdienas dzīvi. Tas sākumā viņus nobiedē. Nav tā, ka viņiem uzreiz ir miers. Tas sākumā viņus izbiedē.
bet vēlāk tas viņus aizved pie dziļa miera un drošības. Un redzat, ja Ziemassvētku notikums sākotnēji ir pieredzes notikums, tātad nevis kaut kas tāds, ko mēs tā apātiski skatāmies no malas, nu, ziniet, tā kā tāda filma vai kaut kāds ārējais norises, kuras mēs vienkārši vērojam, tad acīm redzot, es gribu sacīt, ka Ziemassvētkos, jeb Ziemassvētku notikumā, ja gribam to pa īstam sastapt, kaut kā ar savu aktivitāti ir jāpiedalās arī mums pašiem. Jo, ja mēs paši ar savu aktivitāti šeit nepiedalāmies, nu tad bieži vien mēs paliekam kā tādi pasīvi gaidītāji, ka varbūt kaut kas liels pie mums atnāks, un tad kaut kā tas lielais visticamāk neatnāk, un mēs piedzīvojam vienkārši vilšanos. Ir tik daudz gaidu, vai ne? Bet galvenais kaut kur paliek apslēpts un nesasniegts. Un tāpēc galvenais jautājums, pie kura es gribētu pakavēties sīkāk vai plašāk šajā Ziemassvētku lekcijā, ir kādi ir galvenie nemiera cēloņi manī? Kāpēc mēs es nevaru pieredzēt patiesu mieru? Un ko es varētu darīt, lai šos nemiera cēloņus novērstu? Ja vēl tiešāk, ko es reāli varētu darīt, lai Ziemassvētki kļūtu arī par manu pieredzes notikumu? Tādā ziņā, ka tas ir nevis tikai miers tur ārpusē un visādi skaisti vārdi ārpusē, bet ka tas kļūst par notikumu manī, ka pa īstam manī varētu vairoties, notikt šis lielais miers, pēc kā mēs ilgojamies. Es vēlētos šajā vakarā kopīgi ar jums pārdomāt 10 tēmas, kas iespējams varētu mums palīdzēt atrast ceļu no nemiera uz mieru un līdz ar to Ziemassvētkus īsti piedzīvot. Jūs redzēsiet, ka šīs tēmas ir dažādas. Dažas ir nu, tādas ļoti lielas, kas prasa lielu laiku un uzmanību. Dažas šķiet varbūt nepārāk. Bet pavisam noteikti, neraugoties uz to, ka mēs esam dažādi cilvēki, iespējams, jūs varēsit kādā no šīm tēmām vai kādās no šīm tēmām atpazīt kaut ko pazīstamu un piedzīvot rezonansi. Un iespējams to mazo pavadieniņu, kas palīdz arī man šos Ziemassvētkus padarīt par pieredzes notikumu. Nu tātad, kur tad varētu slēpties mana nemiera iemesla? Un kā es pats sev varētu palīdzēt? Kas ir mans nemiers? Un kas man varētu konkrēti palīdzēt no šī nemiera vai šīs nemiera formas atraisīties? Nu, lūk, pirmā tēma. Ja mēs pārdomājam, kas tad traucē man pieredzēt mieru, varētu būt formulējam ar tādu plašu virsrakstu cilvēkam, man, mums, varbūt ļoti slikta saikne pašam ar sevi. Mēs nesaprotam sevi. Neesam varbūt arī nekad īpaši interesējušies, kas tur iekšā notiek. Līdz ar to cilvēkam bieži vien arī ir tā sajūta, ka es nu tā pa lielam nezinu, ko es gribu. Ne? Jūs pazīstat šīs sajūtas. Mēs kaut ko gribam, bet īsti nezinām, ko mēs gribam. Līdz ar to tas rada tādu stagnācijas sajūtu, jēgas trūkuma sajūtu. Tā ir sajūta, ka tajā vietā, kur vajadzētu būt kaut kam svarīgam, lielam un īstam, ir tukšums. Ir kaut kāda tukša vieta. Un ja mēs pārdomātu, kas tad šeit mums varētu palīdzēt, tad iespējams, te mēs nonākam pie pašas lielākās, centrālākās Ziemassvētku tēmas. Un atceraties, es tikko pieminēju to,
ka Ziemassvētki, vismaz pirmie Ziemassvētki, nav kaut kāds tāds formāli reliģisks notikums, kurš notiek, nezinu, templī kaut kur vai tam līdzīgi, vai būtu ar reliģisku terminoloģiju apklāts. Nē, tas ir notikums, kurā cilvēki kaut ko būtisku piedzīvo. Bet kas ir tas svarīgais, ko viņi piedzīvo? Viņi piedzīvo savu saikni ar visu lielo kopumu. Es esmu daļa no liela noslēpuma. Neizzinām. Nevis kaut kas nogriezis nost. Nevis kaut kāda maza daļiņa, kur sērfo kaut kur melnā visumā, no nekurienes uz nekurieni. Bet es esmu daļa lielā realitātē, lielā noslēpumā. Un šī pieredze īstenībā ir tā, manuprāt, kuru mēs visi meklējam, pēc kuras mēs ilgojamies. Kā to atklāt? Kā atjaunot attiecības ar sevi? Ar lielo noslēpumu, ar Dievu. Es saprotu, ka vārds Dievs un vārds garīgums daudziem cilvēkiem mūsdienās ir apklāts ar ļoti daudz aizspriedumiem. Tas nenozīmē neko labu, vai ne? Jo mēs kādreiz pieredzam dažādas uzbāzīgas darbības, kas mūs kaitina un kas ir iepakotas skaistos reliģiskos apzīmējumos. Bet jūs saprotat, varbūt, ka Ziemassvētki, tieši tāpēc, ka tik daudz, kas ir tik ļoti pierasts un novalkāts, Ziemassvētki liek mums pārjautāt, nu paga, vai es varētu tā ļoti svaigi palūkoties uz to, ko varētu nozīmēt Dievs? Nu, man ir kaut kāda priekšstata par to, vai ne? Ei, nu sazini, vai tie priekšstati ir pareizi. Nu, dažreiz tie priekšstati var būt traucējoši. Kā būtu, ja es aizmirstu visu, ko es zinu, un mēģinātu no jauna, svaigi, cauri savai pieredzei aiztaustīties, kas varētu zem šī lielā vārda Dievs slēpties īstenībā? Kas īstenībā varētu būt garīgums? Par ko tur ir runa? Nevis par kaut kādām standartizētām darbībām, kur mēs griežamies cauri apmēram vienā un tai pašā frekvencē, bet par īstu dzīvi, par uzdrošināšanos meklēt savās dzīvēs pēc sava īstā lielā pamata. Varbūt jāuzdrošinās atklāt vārdā Dievs vai garīgums kaut ko pilnīgi jaunu. Varbūt ir jāpieļauj, ka līdz šim es nemaz pa īstam neesmu zinājis, kas varētu zem šiem vārdiem slēpties. Nu, beidzot, ir pienācis brīdis palūkoties ar svaigu skatu caur manu pieredzi, vai ne? Manējo pieredzi. Tas, kas mums laupa mieru, ir pieredze, ka kaut kas ļoti būtisks paiet mums garām, ka mēs smokam pārāk šauros mērogos, ka ir vajadzīgs kaut kas lielāks, un mēs to visi jūtam, bet mēs netiekam pie šī lielākā, un atmetam ar roku, un paliekam pie visām tām niecīgajām lietām. Citiem vārdiem, tā pirmā tēma mūs aizved pie garīguma. Iespējams, tas mums ir jāatklāj pilnīgi no jauna, ko tas nozīmē. Pie izaugsmes nepieciešamības. Nē, es visu zinu, man viss ir skaidrs. Es jau esmu izlasījis kaut kādas grāmatas pagaidi, bet varbūt tu vēl neko neesi piedzīvojis. Bet es gatavs celties un iet savā pieredzē, cauri savai dzīvei. Šī pirmā tēma mūs aizved pie tām dažādajām praksēm un metodēm, kuras mums varētu labāk palīdzēt apzināties sevi un savu dzīvi, nonākt saiknē ar sevi un savu dzīvi. Meditācija tā ir viena visuzskatāmākā metode, varbūt vispazīstamākā un izplatītākā metode. Bet ir vēl daudzas citas, kuras gluži vienkārši palīdz labāk filmēt savas dzīves teritoriju, uztvert, kas te īsti notiek, kas notiek manī,
kas tik ļoti nozīmīgs un svarīgs man joprojām trūkst. Tā ir viena tēma. Kāda cita tēma, ja mēs domājam par to, kas mums traucē pieredzēt mieru, būtu varbūt formulējama, ka varbūt, ka mēs dzīvojam pārāk tādu merkantilu, plakanu, pelēku dzīvi. Nu, kaut kā tā ir noticis. Nu, jūs saprotat, katru dienu apmēram viens un tas pats. Zinām, kā diena sāksies, kā diena beigsies. Tā paiet nedēļas un mēneši, un skat var būt gadi. Iespējams, ka mēs jūtam, ka šajā dzīvē trūkst tas, ko varētu saukt par patiesu skaistumu. Patiesu skaistumu. Māksla, visas mākslas formas, īstenībā ir viens no lielākajiem pierādījumiem cilvēka dvēseles klātbūtnei, katrā no mums, mūžības klātbūtnei. Šī vajadzība pēc skaistuma, pēc neparastuma, pēc kaut kā īpaša. Nu, lūk, ja tas ir cēlonis, kāpēc mēs sajūtam nemieru, tad varbūt mēs varam pārdomāt ļoti konkrēti, varbūt manā dzīvē ir par maz mākslas, literatūras, mūzikas. Visa tā, kas patiešām ir skaists. Kaut kā es esmu nonācis labprātīgi pie pelēka konvejera, un tā cilvēks ilgi nevar dzīvot. Mana dvēsele izkalst. Kad es, piemēram, pēdējo reizi esmu izlasījis kādu patiešām labu grāmatu. Un ja tas ir bijis ļoti sen, nu varbūt vajadzētu pamēģināt. Varbūt Ziemassvētku laiks ir piemērots tam. Varbūt tas varētu attaisīt mazas durtiņas uz skaistumu, kas maina mūsu, varbūt, pelēku ikdienu. Trešā tēma, kuru mēs varam pārdomāt saistībā ar miera trūkumu vai iemesliem, kāpēc mums miera nav, ir varbūt tā, ka mēs pārāk daudz laika pavadam tādā mākslīgā dzīvē ekrānos. Ka varbūt neskaitāmas stundas katru dienu ir tādas, ka visur pa vidu ir ekrāns, starp mani un dzīvi, starp mani un citiem cilvēkiem. Jā, mums pa vidu arī tagad ir ekrāns. Un no tā ekrāna nevar izvairīties, vai ne? Un ir jau arī tas ekrāns labs īstajos brīžos un īstajās devās. Bet saprotiet, ja tehnoloģija, kuras pēc būtības jau nav sliktas, tehnoloģijas mums var ļoti palīdzēt, bet jūs saprotiet, ko es gribu sacīt. Ja tehnoloģija kļūst nesamērīgi daudz, nu tad mēs dzīvojam ekrānos no rīta līdz vakaram, un mēs pat nepamanam, kā ekrāni aizvieto sastapšanos ar īsto dzīvi. Es vairs nepieskaros nevienam cilvēkam, es redzu cilvēkus ekrānā, es nepieskaros kokam, jo taču klausties, kokus var redzēt, ja vajag neskaitāmos YouTube rullīšos, vai ne? Man pat nekur nav jāiet, jo ja man ir vajadzība, es varu visu redzēt, uzklikšķinu tikai vienu taustiņu. Lai mēs šādā kontekstā atrastu mieru, mums būtu jāatrod vairāk laika sev, klusumā, mierā. Jāiziet ārā no savas mājas vai dzīvokļa, dabā, jāpastaigā pa mežu, jāpieskaras kokam, jāpieskaras dzīvam cilvēkam. Ko man dod tas, ka man ir tūkstošiem Facebook draugu,
Bet nav neviens, varbūt draugs tā pa īstam, kam to var izkratīt sirdi. Varbūt trīs īsti draugi ir daudz lielāka vērtība nekā X draugi, kas tev tur laiko tavus postus. Mūsdienās cilvēki mēģina palīdzēt sev ar dažādiem, īstenībā tādiem jauniem uzvedību veidiem. Nu, piemēram, ir ļoti populāri telefonu izslēgšana uz vienu dienu nedēļā. Regulāras vienas dienas bez ekrāniem iekārtošanas. Nu, tā ir tā kā jūs saprotat, kādreiz agrākos laikos bija gavēnis, vai ne, kad cilvēki, nezinu, piekdienās tur neēd gaļu vai vēl kaut ko. Kā būtu gavēnis bez ekrāniem vienu dienu? Dažiem, man liekas, tas būtu grūtāk nekā kaut ko neēst. Tik ļoti ir pierasts, vai ne? Iespējams, tas ir vajadzīgs manam mieram. Nu tā vispār paskatīties pa labam, pa kreisi, kas bez ekrāniem vēl šajā pasaulē notiek. Ceturtā tēma, kur es aicinu pārdomāt, un kas arī īstenībā no vienas puses ir ļoti šķietami vienkārši, un tomēr varbūt nē, mums var dažkārt rasties nemiers vai slikta pašsajūta tāda vienkārša iemesla dēļ, ka mēs nepietiekami rūpējamies par sevi, par savu ķermeni, par to, ko mēs ēdam, par savu miegu. Nu tā kā nepievēršam uzmanību sev. Jeb, ziniet, viss cits ir svarīgāks par mani. Es tur kaut ko ierīju, kad man iznāk laiks, vai ne? Es tur kaut kā vienkārši no viena krēsla pārzveļos citā krēslā. Mūsdienās pat mediķi mēdz uzsvērt to, ka viens no, piemēram, depresijas cēloņiem var būt mazkustīgs dzīvesveids, ja domājaties. Varbūt gluži vienkārši daudziem no mums ir vajadzīgs ļoti nopietni pārdomāt par fizisku aktivitāti un par veselīgu dzīvesveidu. Ko es varētu darīt? Kā es varētu sev palīdzēt? Kā es varētu parūpēties ļoti burtiski par savu ķermeni? Piektā tēma saistībā ar miera trūkumu un varbūt miera atgūšanu ir ļoti plaša tēma. Šķiet, ka nemiers mūsos ļoti bieži ir tā iemesla dēļ, ka mums trūkst kaut vienas dziļas, īstas attiecības. Jūs saprotiet, var tā būt, pat ka cilvēkam ir daudz, teiksim, draugu, vai, teiksim, cilvēks dzīvo ģimenē, un, nezinu, ir laulātais, vai partneris, vai draugs, vai draudzene. Tas viss pat var būt. Bet nevienā no šīm attiecībām nav īsts dziļums. Un kaut kur sevī mēs jūtam apmēram tā. Pa lielam mani neviens īsti neinteresē. Un tad, nu kā cena par to ir, nu tad es zinu, ka es arī pa lielam nevienam īsti neinteresēju. Attiecības ir izaicinošas. Bet attiecības ir kaut kas, kas cilvēkam ir ārkārtīgi svarīgs. Dažreiz ir tā, ka mums dzīves vidū ir jāuzdrošinās un jāmācās tās īstenot no jauna. Skaidrs, ka attiecības, ja mēs gribam attiecības paceļināt, varbūt izaicinošas un mieru laupošas, bet jūs zināt, tās var būt viens no stiprākajiem balstiem, kas sniedz mieru visvētrainākajos brīžos. Ja vien mēs ļaujam šīm attiecībām augt, ja vien mēs paši nepaliekam pie kaut kādām tabū tēmām,
par šīm tēmām es nerunāšu. Šo nekad neizteikšu. Šo nemaz nemēģināšu noformulēt, jo visticamāk neviens nesapratīs. Nu, tad runāsim par labu laiku, politiku, nezinu, muļķībām, vai ne? Un tā arī nesadūšosimies tam pašam būtiskākajam, kādēļ attiecības vispār ir mums iedotas, dziļuma atklāšanai, ka mēs savstarpēji varam palīdzēt citam atklāt lielāku dziļumu. Tas saistās arī ar empātijas un līdzjūtības attīstīšanu. Ziemassvētkos nevelti īpaši tiek uzsvērta labdarība. Proti, pazīstamā gudrība, kuru cilvēks var pārbaudīt katrs savā dzīvē, ir tā, ka, ja tu jūties ļoti slikti, zini, kas tev var palīdzēt justies labāk, atrod kādu, kam ir vēl sliktāk, un palīdz šim cilvēkam. Iejūties. Un piepeši spēja sajust otru, spēja palīdzēt otram, rada tevī prieku, viengabalainību un jaunu pamatu. Piektā tēma, kas saistās ar mieru un nemieru. Ir dziļa sajūta, ka es neesmu īsti savā vietā. Es nedaru to, ko man vajadzētu darīt. Bet man ir baila atstāt ierastos ceļus, man ir baila atstāt ierastās vietas. Un šī iemesla dēļ es gluži vienkārši izliekos, ka viss ir kārtībā. Šī sajūta, ka kaut kā es neesmu tur, kur man vajadzētu būt, es nedaru to, ko man vajadzētu būt, dažkārt ir tik biedējoši, ka mēs ilgstoši cenšamies no tās izvairīties un to atzīt. Un jūs zinat, cik vienkārši ir iespējams cilvēkam ieslīdēt melos. Nu, tā kā es vienreiz sev pasaku, nē, nu, ir citādāk, ja? It kā es būtu sajūta, ka vajadzētu pavilkt šito līniju bišķi tālāk. Nē, nē, nu, ir jau ļoti labi, vai ne? Tā vietā, lai varbūt sastaptos ar savām bēdām, es uzlieku dežūru smaidu, ko mēs tā kā visi iemācamies, un viss ir lieliski. Vistrakākie meli ir meli pašam sev. Par laiku tu tā iebrauc tajā tik dziļi, ka tu vairs tā kā nepamani to. Iekšpusē tur viss grūst un jūk, bet es nepārtraukti mēģinu sev pārdot ideju, ka viss ir super. Viss ir izcili, un es esmu labs marketinga speciālists, kurš protu tā kā notirgot sev. Nu, beidz, nu nesatraucies, viss taču ir ļoti labi. Tas laupa drosme, patiesīgumu, izraisa nomāktību, trauksmi, apātību, mazvērtību, līdz ar to skaudību arī citi kaut kā var un es nevaru. Nu, kas tev varētu palīdzēt? Nu, tur ir tās liels virsraksts. Viss, kas man var palīdzēt, veicināt tā saucamo pašrefleksiju. Drosmīgi domāt par savu dzīvi. Attīstīt sapratni par savām vajadzībām un vērtībām. Uzdrīkstēties risināt nerisinātu. Uzdrīkstēties uzdot jautājumu, par kā trūkumu liecina no šīs nekomfortablās sajūtas. Un kā daudzi lieli autori to saka, izpēti šīs grūtās sajūtas, nevis bēdz no tām, neizvairies no tām, dodies tajās iekšā. Un dažreiz tavas bailes vai tava trauksme vai nomāktība tev var kļūt par labiem skolotājiem, un tu vari ieraudzīt lūk. Ir kaut kas īsts, kas slēpjās tur dziļumā. Un man ir vienkārši jāuzdrošinās pie tā nonākt. Septītā tēma
saistās diezgan cieši ar iepriekšējo. Tas ir viss tas, ko mēs varētu saukt zem virsraksta tāda emocionāla nestabilitāte. Afekti. Bieži vien tāpēc, ka mēs ilgstoši sevī kaut ko nesam apspiestu, mēs kārtojam savas attiecības nevis secīgi, bet ar izvirdumiem. Dzīvojam tādā dusmu un aizvainojumu cietumā. Brīžam ir dusmas uz citiem, brīžam uz sevi par to, ka tu kaut ko nevari, vai ne? Aizvainojums, ka citi nenolasa kaut ko, ko vajadzētu. Aizvainojums, lai cits sāk pirmais. Un tu neko nedari, tu vienkārši krāji, un tur tas aizvainojums krājas tonām. Kas te var palīdzēt? Attīstīt savu emocionālo inteliģenci, emocionālo stabilitāti. Mācīties atpazīt savas emocijas. Daudziem cilvēkiem tās ir pa īstam jāmācās pilnīgi no jauna. No apmēram 100 dažādām emocijām daudzi cilvēki prot nosaukt, ja tā uz testa versijas viņiem uzdod jautājumu 15 emocijas. Tie, kas ļoti veiksmīgi, 25. Tā kā mēs neatpazīstam emocijas, mēs nesaprotam, ko mēs jūtam, līdz ar to mēs nenolasam emocijas citos cilvēkos, nesaprotam, ko šie cilvēki jūt. Mēs nejūtam savu dzīvi. Un, protams, te ir arī tādas proaktīvas darbības, kas mums var palīdzēt. Nu, piemēram, cik daudz var sniegt piedošana, izlīgums, gatavība pašam sākt vai pašai risināt konfliktus, atvainošanās, lai veicinātu mieru un harmoniju. Nevelti jūs zinat, mēdz sacīt, ka Ziemassvētki ir tāds izlīguma laiks. Un kāpēc par to tiek runāts? Ja tev izdodas atjaunot kaut vai vienas sagrautas attiecības, tas var nest tik neiedomājami daudz prieka un mieru. Nu, kā pazīstamajā Lenona dziesmā, kur arī Ziemassvētkos tiek bieži izpildīta, karš ir beidzies, ja tu to gribi. Vai tu gribi? Nē, varbūt es negribu. Es gribu, lai karš turpinās. Bet varbūt ir brīdis pienācis gribēt, lai tas neturpinās. Un varbūt tu vari pirmais spert soli pie tā cilvēka, ar ko ir grūti, pasmaidīt un pastiept roku. Un piepaši izrādās, tie Himalaji, kas no aizvainojumiem uzcelti, ir tikai iedomas. Un piepaši izrādās, tur ir apusējas iedomas. Un piepaši izrādās, šī šķietami neatrisināmā lieta ir atrisināma samērā vienkārši. Tā var būt. Astotā tēma saistās ar nemitīgu spriedzi, kurā dzīvo daudzi mūsdienu cilvēki, kuri ir pieņēmuši tādu moto, nu, ka dzīvē ir jābūt pirmajam, vai ne? Nu, tā visādos coaching sesijās, taču tā mēs dzirdam, labākajam, izkost ar zobiem un izplēst ar nagiem, vai ne? Un es sev iestāstu, katru dienu būšu pirmais, labākais. Nu, ja tāds ir tas lozungs, saprotiet, nu tad skrien aizelsies uz augšu. Nav laika atpūsties, kāds paskries garām, vai ne? Tā ir tāda neļaušana sev dzīvot, jo šķiet vajag vairāk un vairāk. Nu, kas te var palīdzēt? Mūsdienās ir tāda liela skaista tēma, par ko daudz autori runā, kas ir zem tāda virsraksta vienkāršības māksla. Māksla nav dabūt daudz. Māksla
ir atrast maz, bet īstās lietas. Kvantitāti pārvērst kvalitātē. Varbūt tev nevajag 50 apģērba gabalus, kuri ātri iziet no aprites, bet 5 labus. Varbūt nevajag kaut kādas citas 10 lietas, bet vienu tiešām labu. Ja saprotiet? Un kurš ir to teicis, ka visu laiku ir jāskrien uz priekšu? Ai, ja nu nav jāskrien uz priekšu? Ai, ja nu es varētu ļoti labi justies nevis pirmais, bet 10. vai 2000. Nu, varbūt tā ir mana vieta. Man varbūt vispār nav tā jāsacenšās. Man vispār ir jāatrod sava vieta un jādzīvo tā, kā es to jūtu. Kāpēc man ir jāpiedalās žurku skrējienā, kur ir aizsākuši citi un izdomājuši citi? Varbūt mazāk ir vairāk. Varbūt es varu sev dot atļauju dzīvot tā, kā es to jūtu. Ļoti bieži, nu tādas daudzas, vai pēc būtības muļķīgas lietas mums tiek iestāstītas, un mēs ātri skrienam tām līdzi, pārbaudīt, nu, kam tad es tur sekoju? Vai tas tiešām nāk man pa labu? Šie ir labi jautājumi, ticiet man. 9. tēma ir saistīta ar iepriekšējo. Mēs visu kaut ko gribam un mums visu kaut ko vajag, skaidrs, un tāpēc mēs no rīta līdz vakaram baidamies. Nevienā citā laikmetā cilvēki nav tik ļoti daudz dzīvojuši bailēs, kā mūsu laikmetā. Tā vismaz saka daži autori. Un daži cilvēki ne tikai konstanti dzīvo bailēs un ražo bailes, bet viņi arī ir meistari izveidot veselus baiļu scenārijus, saprotiet? Ir kaut kas, kas mazliet novirzījās no mana plāna, un man ir jau 10 baiļu scenāriji, vai ne? Sākot no tā, ka es zaudēšu to, to un to, līdz varbūt es nomiršu, vai ne? Vai būt planēta uzsprāks, saprotiet? Un saistībā ar šīm bailēm mēs mēģinām tās kaut kādā veidā pārspēt ar to, ka mēs cenšamies visu kontrolēt, vai ne? Un tas ir neiespējami. Ja tu gribi kontrolēt, nezinu, kaut kādu vienu stundu savā dzīvē, nu tad tev jākontrolē sava dzīve. Lai tu kontrolētu savu dzīvi, tev jākontrolē, nezinu, planētas dzīve vai ne, jo tā ir saistīta ar manu dzīvi. Ja tu gribi kontrolēt planētas dzīvi, nu nezinu, jākontrolē viss visums vai ne. Nu, es mēģinu pacelt nastu, kuru nevar pacelt. Es mēģinu kontrolēt to, ko nevar nokontrolēt. Un baiļu paliek aizvien vairāk un vairāk. Tas veido kaut kādus iestrēgumus negatīvā domāšanā, uz arī noteiktus negatīvus uzvedības modeļus. Ko te var darīt? Kādreiz ir jāsāk no otras puses. Piemēram, mācīties praktizēt pateicību. Jūs ziniet, kas ir pateicība? Es mācos vispirms novērtēt to, kas man jau ir. Lielākā daļa no tā, kas ir lielās lietas, nav jau mans nopelns. Nu, es esmu šeit šajā pasaulē, nu, es esmu kaut kā nāvīgi nopelnījis to. Man ir kaut kādas spējas, vai tad es šīs spējas sev esmu iedevis? Nu, es varbūt tās esmu attīstījis, bet īstenībā lielākā daļa, svarīgākā, ir vienkārši uzdāvināts. Vai varētu tā būt, ka man palīdz no šīm kontrolēšanas un baiļu spazmām tikt ārā tas, ka es varbūt pirmo reizi pa īstam ar pateicību novērtēju, cik nenormāli daudz man ir iedots, cik milzīgai pateicībai ir jābūt. Un kā katru dienu man ir tik daudz viskaut kā,
kas ir iedots. Un varbūt katru dienu sākt un beigt ar to, par ko es varētu pateikt paldies. Un ticiet man, katram cilvēkam ir par ko pateikt paldies. Un ja kādam cilvēkam nav par ko pateikt paldies, tas liecina, ka par šo cilvēku ir ļoti, ļoti slikti. Un piepeši tu redzi, bailes ir nevietā lielākā daļa baiļa. Varbūt stāsts nav par kontroli, bet par sadejošanu ar dzīvi, sadarbošanos ar dzīvi. To, ka es mācos dzīvot kopā ar šo dzīvi šajā skaistajā plūsmā, kura man dod neiedomājami daudz lietas un māca sadarboties. Un es beidzot desmitā tēma. Protams, tas ir lielais nemieru, radošais jautājums. Šķiet, ka tas rada nemieru visvairāk cilvēkos mūsdienās. Un ziniet, kas ir šis jautājums? Ko par mani domā citi? Vai ne? Vai es pārāk neatšķiros? Vai es iekļaujos? Apmēram esmu tāds pats, nu kā tur tajā manā burbulī? Jeb kaut kur izkrītu ārā. Cik ļoti mūs ietekmē citu viedokļi, visādas dīvainas interneta klišejas un tam līdzīgi. Cik ļoti mūsdienu cilvēks mazāk domā par to, kā es varētu izdzīvot savu dzīvi no iekšpuses uz āru, bet lai es varētu salāgoties, lai es varētu izskatīties, lai es būtu pasniegts pareizi un novērtēts un lai iespēja robežās visiem patiktu. Kāds muļķības, neviens cilvēks nepatīk visiem. Zinat labo sakām vārdu, gribēs patikt visiem, nepatiks nevienam. Nu, tā nozīmē, ka tev ir jāizpaužās kā īstam un autentiskam cilvēkam no savas dvēseles. Vienmēr kādam tas varbūt nepatiks, bet tu vari tikai vienā vienīgā veidā izdzīvot savu dzīvi, drosmīgi izdzīvojot savu iekšējo autoritāti, to, kā dzīve grib caur tevi izpausties. Vienā eksemplārā. Tā ir drosme dzīvot savu dzīvi, kura, saprotiet, kādreiz ir vienkārši sev jāpiešķir. Kādā nozīmē? Vai cits cilvēks saka, vai tad to var piešķirt sev? Nu jā, nu, ja tu esi piedzimis šai pasaulē kā unikāla cilvēciska būtne, nu tad jau īstenībā tev ir piešķirta šī atļauja dzīvot autentisku dzīvi, vai ne? Un tad vienkārši tu vari sev atgādināt un pateikt, autentiskas dzīves tiesības ir piešķirtas. Dzīvo savu dzīvi. Mazāk domā par to, ko domā citi, bet vairāk pievērs uzmanību tam, lai tava iekšējā pasaule varētu autentiski izpausties. Tās ir 10 tēmas, miļie draugi, kuras nav, protams, vienīgās, ja mēs domājam par traucēkļiem, kas mums var traucēt piedzīvot mieru. Bet tēmas, kuras būtu auglīgi pārdomāt Ziemassvētku tuvumā. Un es patiešām negribu nevienam ar šīm tēmām bojāt garastāvokli Ziemassvētkos. Bet ziniet, ko es gribu sacīt? Es arī neatbalstu to, ka cilvēki viens otram stāsta kaut kādas muļķības ar tralalā un saka, galvenais tikai nepievērs uzmanību dzīvei, un gan jau kaut kā mēs visi tā pa lēti un pa virsu varēsim priecāties. Man šķiet, ka tieši tie cilvēki, kuri uzdrīkstās konfrontēties ar izaicinājumiem, arī nonāk pie īstām lietām, tai skaitā arī pie īsta prieka. Un atceraties, ka Ziemassvētku galvenā tēma, metafora ir tā, ka Dievs piedzimst cilvēkā. Tas nozīmē, lai ko mēs domātu par savu cilvēcisko dzīvi? Cilvēka dzīve ir skaista, liela, vērtīga. Būt cilvēkam izrādās ir labi. No tā nevajag baidīties vai kaunēties. Nu, ja Dievs piedzimst kā cilvēks,
Nu, pieņem arī tu savu piedzimšanu. Tikai, protams, ir jāatrod īstais, drošais, nesatricināmais pamats. Un kā jau es pieminēju, Ziemassvētki saka, ka šis pamats jau ir katrā cilvēkā. Tuvāk nekā īstenībā mēs domājam. Tas ir pasacīts šajos neiedomājami ietilpīgajos vārdos – gods Dievam augstībām un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Un vēlreiz, par šīm tēmām es runāju tā iemesla dēļ, ka tad, ja mēs uzdrīkstamies ieraudzīt šķēršļus un doties šiem šķēršļiem pretī, mēs varam nonākt pie īstā visās dzīves jomās. Nu, tāds ir Ziemassvētku ceļš. Pārdomājiet, lūdzu. Ziemassvētku vēsts saka, ka vislielākā gaisma piedzimst vistumšākajā naktī. Nu, tātad, lai tu nonāktu pie gaismas, jāiet iekšā tumsā. Lai tu nonāktu pie drosmes, ir jāuzdrošinās iet cauri bailēm. Lai tu nonāktu pie mīlestības, tev ir jāšķērso naids. Lai tu nonāktu pie pieņemšanas, tev ir jāiet cauri noliegumam. Ja tu vēlies iegūt mieru, tev ir jāiet cauri nemieram. Jāpamana, kas ir tas, kas traucē. Sasniek to, kas tevī jau ir. To dziļo, drošo pamatu. To tev doto unikālo iespēju šai pasaulē dzīvot, ko Dievs mums katram ir uzdāvinājis. Jo Ziemassvētki ir stāsts par jā dzīvei. Dievs saka jā dzīvei kā cilvēks. Un jautājums, kuriem mūsos var dzimt tāds paties jā dzīvei, nevis tikai kā vārds, bet kā kaut kas piedzīvots mūsos pašos. Un to es patiešām gribētu no sirds novēlēt mums katram šajos Ziemassvētkos arī pats sev, proti, lai Ziemassvētki no kaut kāda tikai vienkārši tēmu, teiksim, apskatīšanas vai noteiktu vārdu kombinācijām un tam līdzīgi varētu kļūt vismaz kaut nedaudz par pieredzes notikumu, ka es pats kaut ko konkrēti piedzīvoju. Un šīs 10 tēmas iezīmēja, kur mēs varētu sākt. Īstenībā tepat. Lai mums visiem labi izdodas, lai mums skaista Ziemassvētku draugi. Un paldies par jūsu uzmanību un klātbūtni šai lekcijai.